tas, ko Ukrainai vajag, patiesībā šobrīd ir ieroči. Bet viņiem dod naudu. Eiropas revīzijas palātas īpašajā ziņojumā vēl īsi pirms kara sākuma lasāms. Lai gan Eiropas Savienība bija ieviesusi vairākas iniciatīvas ar mērķi samazināt korupcijas iespējas, mēs konstatējām, ka augsta līmeņa korupcija Ukrainā joprojām ir viena no galvenajām problēmām. Arī sākoties karam, korupcija nepazūda kā uz burvju mājiena, savukārt vēstures piemēri drīzāk liecina par pretējo. Lielais jautājums – vai korupcija Ukrainā neapdraud citu valstu palīdzības sniegšanu tai? Komentārā raksti savu viedokli. Korupcija faktiski lielā mērā ir iemesls, kāpēc Ukraina ir tur, kur viņi ir. Un, protams, ka tas ietekmē visu. Korupcija ir aktuāla problēma tur joprojām. Labā ziņa ir tā, ka liela daļa Ukrainas sabiedrības ir sapratusi, kāds posts no tā nāk ar to cīnās un grib apkarot, bet, protams, ka tam ir liela inercija. Es, kā lai saka, beigās ilūzijas neloloju, neesmu pilnīgi naivs, 2000 pāri. Mašīnas visticamāk kaut kas ir aizgājis neceļos. Mēs ļoti rūpīgi to monitorējam. Faktiski divus gadījumus mēs aizdomīgus esam identificējuši un nodevuši attiecīgi arī Ukrainas attiecīgajām iestādēm, lai tiek ar to galā. Bet nu jā, nu skaidrs, ka bez kaut kādiem zaudējumiem diez vai, 2000 mašīnas, protams, ka kaut kas kaut kur ir noklīdis. Mēs ar to neesam, es pateiktu, ka vispār saskārušies, nekad mums uz robežas neviens neko nav prasījis vai mēģinājis mums izspiest. Iespējams tāpēc, ka mēs pamatā darbojamies tieši ar to daļu, kas šobrīd maksā ar savām dzīvībām par šo te korupcija, protams, stāsti ir dzirdēti visādi. Un, jā, nu, kur īstenībā nelielu līdzatbildības daļu arī var uzņemties tāpat Eiropa. Nu, tādā ziņā, ka tas, ko Ukrainai vajag, patiesībā šobrīd ir ieroči. Bet viņiem dod naudu, kas, protams, ir labi. Tikai to naudu jau tu nevienmēr var uzreiz kaut ko nopirkt, un tas, protams, ir lielāks risks, ka kaut kas izbirst ārā no tā maka, ne tur, kur tam ir jāizbirst. Tikpat labi Eiropa varētu to naudu attīstīt savu militāro industriju un šīs te munīciju un ieroči dot Ukrainai. Tādēļ arī korupcijas risks krietni mazināt. Iesaistīts, izsaki viedokli un uzdod savu jautājumu. Arī tavs jautājums var būt lielais jautājums.